Pat labam Baltijas valstu elektroapgādes sistēmas ietilpst Krievijas elektroapgādes sistēmā, jeb tā dēvētajā BRELL, kas rada gan ģeopolitiskus, gan enerģētikas drošības riskus. Baltijas valstu elektroenerģijas pārvades sistēmas operatori nosūtījuši paziņojumu Krievijas un Baltkrievijas pārvades sistēmu operatoriem par BRELL līguma nepagarināšanu un atvienošanos jau nākamgad. BRELL līgums zaudēs spēku 2025. Gada 7. Februārī. Un uz interviju šajā rītā mums pievienojas klimata un enerģētikas ministrs Kaspars Melns. Labrīt! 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 Jā, nu mēs tiekamies rītā, kad mēs, protams, redzam, kāda laikapstākļa valda mums aiz loga, ir trautāts elektroapgādes, protams, glābēji ugunsdzēsēji šobrīd cīnās ar vētras, vēja, lietas radītajām. Sakām, kā šobrīd valdības līmenī vispār tiek šobrīd priests par tālāko iespējamo rīcību vai kāda ir valdības ārkārtas sēde plānot šajā dienā, kāda ir jums pieejama informācija? Jāsaka par to, ka jāsaka paldies attiecīgiem dienestiem par savu darbu, to, ko viņi dara, un ne tikai glābšanas dienas, bet arī sadalas tīkli, auspringuma tīkli, viņi arī ļoti cītīgi strādā, lai mazinātu atslēgumu skaitu. Uz to brīdi vairāk nekā 30 tūkstoši atslēgumu. Arī jāsaprot, arī jāsaka liels paldies iedzīvotājiem par sapratni, ka tu nevar tā uzreiz novērst visu lietu, bet to ir zināmas nērtības. Un arī paldies cilvēkiem, kas saprot to, ka šī laikapstākļos labāk palikt mājās un rūpēties arī par saviem tuviniekiem un liekt no mājām neiet. Protams, tas, kas ir ļoti pozitīvi, ka dienas otrā pusē pēc 9:00 tā vētra mitēsies, un tad jau būs mierīgāk. Un tad arī noteikti apkopos tos visus, kādi ir bojājumi. Patreiz nav nekāda ļoti ekstrēma, lai mēs redzētu, ka būtu kaut kāds ārkārtas nepieciešams rīcība, bet operatīvie dienas strādā, visi zina savu darbu un varbūt vairāk gaida, ka ritēsies vējš, lai varētu jau uzsākt pilnībā darbus pie remonta darbiem, jo kamēr tādos laikapstākļos arī zinām ierobežojumi ir remonta darbos, pirmkārt ļoti grūti piekļuva. Mēs redzam arī ļoti daudz, kur ir sagāsti koki, arī dienestiem vajag nokļūt līdz avārijas vietām un arī, protams, mitrums un lietus un vējš patreiz arī zinām mērā traucē remonta darbu gaitu. Un tas ir tas, kas varbūt to palēna, bet tā ir jāsaka tiešām paldies iedzīvotājiem par sapratni, par to, ka, laikapstākļi mūs dažkārt arī nelutina. Bet par enerģētisko drošību runājot, sarunas pieteikumā minējām, ka Latvija nepagarinās BRELL līgumu un nākamgad no tā atvienosies, kā rīt sagatavošanās darbi, lai 7. Februārī no Krievijas elektroapgādes sistēmas atslēgtos? Te noteikti jāsaka, ka ir pat pozitīvi tas, ka mēs apsteidzam mūsu plānoto grafiku un darbi iet pēc plāna. Un tā atslēgšanās jau ir noteikti no 2009. Gada, un tas ir ļoti lēns plānveida process, kurā ir izdarīts milzīgs darbs. Un tā arī jāuzslavē tiešām iesaistītās puses, ka tas darbs ir, un tiek viss jau praktiski lielākā daļa darba ir pabeigta. Tagad, jāsaprot, mēs redzam ēnas pusi, austrumu valsts mūsu kaimiņi jau strādā pie dezinformācijas un, diemžēl, arī vietējie mediji par to liek dienas kārtību tā daudz dezinformācijas jautājumus, kas ir, diemžēl, daļa no hibrīdkara, un tāpēc aicināt arī cilvēks varētu izvērtēt informāciju un sekot vairāk oficiālajām ziņām, bet pamatā, kas ir pats galvenais to, ka viss notiek pēc grafika, pēc plāna, un nav nekāda pamats, ko ar šo par kādiem riskiem, bet tiešām domāt, lasīt, sekot līdz, analizēt, jo skaidrs, tas ir tas solis, ja mēs gribam būt stabilākā, drošākā valstī, tas ir pareizais virziens, jo tajā momentā, kad mēs pārslēgsimies, tad vieta tādai dezinformācija būs pilnībā lieka. Ja Krievija ātrāk par 7. Februāru mūsu pašas atslēgs vai kā citādi ietekmēs mūsu elektroapgādes sistēmas darbību, kāds tad ir scenārijs? Ir izspēlēti, man liekas, visi iespējamie scenāriji, kas ļoti svarīgi notiks ne tikai Latvijā, bet Baltijas valstīm kopumā. Ir izspēlēti scenāriji kopā ar kaimiņu valstīm. Visi apzināti tie dienas iesaistītās puses ļoti labi apzinās, kāda rīcība, kas ko dara, kāda ir secība. Un tas tas pats svarīgākais. Un kas notiks pēc tam, respektīvi pēc nākamā gada? 7. Februāra, 8. februārī. Mēs turpināsim dzīvot tāpat kā līdz šim, un labākais mērķis būs tas, ka mēs pat neviens nesajūtīsim, nesapratīsim, ka kaut kas ir mainījies. Bet nekāds diskomforts vispār iedzīvotājiem nevar būt tajā datuma pārējā? Mēs strādājam pie tā, ka, protams, nebūtu nekāda diskomforta. Mēs redzam arī patreiz jau tagad notiek, diemžēl cilvēkiem atslēga, un notiek ir tādas lietas, 100% mēs par ko nevar būt droši, jo tie apstākļi ir jāskatās iespējams, kāda būs. Bet patreiz tiek strādās pie tā, ka nekāda diskomforta vai pat cilvēkiem izjust kaut kādas nianses nebūtu nepieciešamības nebūtu. Sagatavots ir arī nacionālais klimata un enerģētikas plāns. Izstāstiet skatītājiem, kas tad ir, piemēram, Latvijas top 3 būtiskākie klimata un enerģētikas mērķi.
Tas ir ļoti labs jautājums. Nu, tad jautājums, kura nozara ir svarīgāka? Nu, tās top 3, jo tur ir ļoti daudz. Nu, tur ir satiksmes nozara, lauksaimniecības nozara, ēku siltināšana. Līdz ar to tā izcelt kaut kādas nozares būtu nepareizi, nekorekti, jo katrai nozarei liekas, ka viņa nozara ir svarīgāka. Bet noteikti tas drīzāk iezīmē tos plānus, virzienus, kuros mums ejam un kur mēs varam sasniegt labākos efektus. Un te jāsaka, ja paldies iesaistītiem pusēm ir izdarījis milzīgs darbs un kas ir svarīgi. Darbs neapstājās. Un es turpinās tāpat kā darba grupas turpinās arī ar uzņēmējiem, nevalstiskiem sektoriem, es turpinu runāt, jo tas dokuments ir dzīves. Jo mēs redzam, kā mainās apstākļi situācija, nāk jaunas lietas, kuras mēs mēģinām uzlabot. Mēs arī skatāmies, kā ir kaimiņu valstīs. Kādi viņi iesniegt tie dokumenti, kādas viņa labākās prakses un pieredzes. Ir līdzības, atšķirības būtu? Protams, ir gan līdzības, gan atšķirības, jo tie ceļi ir dažādi un izvērētie virzieni arī ir dažādi. Un tās programmas, tas, ko mēs redzam, ir milzīgs potenciāls, gan ēku siltināšanā, gan energoefektivitātē, gan lielākie izaicinājumi. Mums ir varbūt pat netik daudz, ja mēs zaļajā enerģijā tas milzīgs potenciāls, kas ir, bet arī siltumenerģijā. Jo siltumenerģija ir viens no lielākajiem patēriņiem, kur mēs redzam, nosiltinot mājas, mēs varam gan kļūt efektīvāk, gan zaļāki, jo labākā enerģija ir tā, ko mēs paši nepatērējam. Tas jau ir zaļākais. Vai kādā nozarē Latvijai ir lielāki izaicinājumi salīdzinot ar citām kaimiņu valstīm? Katram ir nedaudz savas nianses, bet pēc būtības, jo mums ir diezgan jautājums, tie risinājumi ir dažādi, tie mērķi mums ir vienādi, bet tie risinājumi, kā mēs ejam, ir dažādi, un tāpēc arī es varu ar uzsvaru to, ka tas ir dzīves dokuments, un mēs viņus apzināmies, ka mēs kaut kas būs nepieciešams mainīt. Nāks jaunas lietas, kaut kādas jaunas tehnoloģijas iestājās, un tad mēs viņu esam gatavi pamainīt, izvērtēt, bet noteikti kopā ar nevalstiskajām organizācijām, kopā ar mūsu partneriem, uzņēmējiem, kā tu saprast, jo tās lietas jau pēc būtības jau būs jāievieš sabiedrībai. Un tas ir varbūt tas lielākais izaicinājums no manas skatpunkta liekas ir, nu, sabiedrības mūsu katru pašu iesaistītās puses, nu, neliels paradumu maiņas, tāpat atkritumu šķirošana, vai mēs dzīvojam efektīvāk, kādu mēs izmantojam satiksmes transportu. Nu, tās mazās nieces, bet kopumā veido to lielo bildi. Kaut kā ir tāds mazs piemērs ar saules paneļiem. Mums te liekas, nu, kas tad es uzliku savus pāris 11 kilos uz mājas jums, nu, kāda būs tā ietekme. Bet, nu, skatāmies kopā, tā uzstādītā jauda ir ļoti nopietna. Mēs spējam sadalīt jāņu rītā pat ceturtdienu no jaudas. Nu, re, kur ir? Un tas ir tāds katra mazā mūsu kā cilvēku pielikums un kopā mēs dodam to efektu. Jūs minējāt, ka skatāmies arī uz kaimiņiem. Jums bija šodien ieplānot vizīti Lietuvā, kas, nu, protams, atcelt laikapstākļu dēļ. Tur sarunas temats bija vēja parki un to attīstība. Lietuva šķietam ir vairāk priekšā mums šajā jautājumā. Kāpēc Latvijā ir tik lēna tā vēja parka attīstība? Te ir jāskatās arī vēsturiskais, tas, ka mūsu zināms pozitīvā situācija dažkārt mums ļauj vairāk nedaudz nedomāt par tām lietām, tik kā Lietuva, jo Lietuvai vienmēr bija stipri mazāk ģenerējošās jaudas. Latvijā mums vairāk bija Hesi, kas deva ļoti daudz. Baltijā mēs bijām vieni no lielākajiem un esam. Un salīdzinot ar Lietuvu, jā, nu Lietuvā uz dotu brīdi ir 10 reizes vairāk vēja jaudas nekā Latvijā. Un tas viens no tiem iemesliem, kāpēc vairāk gribēs aprunāties ar Lietuvu kolēģiem, nu, kur ir tās nienas, kas viņam ļāv būt tik, teiksim, veiksmīgākiem, tik ātrāk to apgūt, jo tā situācija ir līdzīga, tieši tāpat arī viņiem ir sabiedrības neapmierinātība, bet viņi tam tika pāri. Un tad jautājums, kādi tie labākie risinājumi pieredzes, te ir vairāk pat par to pieredzi, kā bija. Bet šobrīd mums tā sadursme starp iedzīvotājiem, pašvaldību un uzņēmējiem ir krietni liela? Jautājums ir, kā kurā reģionā katra situācija ir individuāla. Ir cilvēki, kur vairāk saprot, ir cilvēkiem, kur ir jāstāst, jārunā. Kopējais, tas gribētu teikt, ir jāskatās arī vēl iedzīvotāji. Ir cilvēki, kur dzīvo uz vietas un saprot, un ir cilvēki, kur vienkārši taisa, teiks, tā arī dezinformē par to situāciju. Tā informācija ir ļoti dažāda, un tāpēc mūsu puses ir jābrauc, jāstāsta, jāskaidro, ka nu, tie fakti un situācija, ka nu, tā situācija nav tik dažkārt, teiksim, tie fakti ir apšaubāmi, kurus minu par tiem pretvēju. Tas, kas ir jāsaprot, jā, ainaviskā vide mainās, protams, bet, nu, gribētu teikt, ka mēs paši braukājam pa Eiropu, mēs jau redzam, vai tāpēc, ka tur ir vēja turbīnas, mēs nebraucam uz Eiropu nekur vairāk. Jā. Nu, skaidrs, ka laikapstākļi normalizēsies, noteikti šī vizīte arī paliek plānā, tādēļ šo pieredzi var iegūt un arī daudz vairāk arī skaidrot mūsu pašvaldību vadītājiem un iedzīvotājiem, kādēļ tas vispār ir nepieciešams. Paldies šorīt par Paldies. Paldies. Paldies.